Re, viss ēters ir te! Un tieši par drošības jautājumiem runāja arī šodien Rīgā, kur oficiālā vizītē bija ieradies Rumānijas prezidents Klauss Johannis. Pēc tikšanās ar valsts prezidentu Egilu Levitu Johannis paziņoja, ka no nākamā gada Rumānija piedalīsies Baltijas valstu gaisa telpas patrulēšanā. Plašāk Iļja Kozins. Ar orķestri pie Rīgas pilsvalsts prezidents Egils Levits sagaidīja Rumānijas prezidentu Klausu Johannisu. Tā ir pirmā Rumānijas prezidenta vizīte Latvijā kopš 2001. Gada. Abas valstis šogad svin 100 gadu kopš diplomātisko attiecību nodibināšanas. Tikšanās laikā ar Levitu un citām Latvijas amatpersonām Johannis pārunāja divpusējo sadarbību ekonomikā, drošībā un izglītībā. Puses vienojās, ka no nākamā gada Rumānija iesaistīsies Baltijas valstu, toskait Latvijas gaisa telpas patrulēšanā. Valstu vadītāji arī vienojās, ka jāpastiprina sadarbība zinātniskās izpētes un izstrādes jomā. Lai to panāktu, Rumānija Rīgā atvērs savu vēstniecību. Turklāt no nākamā gada maija atsāksies tiešie lidojumi starp Rīgu un Bukaresti. Gribu izteikt gandarījumu par to, ka Rumānija ir nolēmusi atvērt vēstniecību Rīgā. Šis lēmums patiešām ir ārkārtīgi svarīgs, lai stiprinātu mūsu bilaterālās attiecības, arī ekonomiskās attiecības, politiskās attiecības un vispār, lai mēs labāk varētu koordinēt mūsu kopējo interešu realizāciju. Latvijai un Rumānijai ir svarīga viedokļu koordinēšana gan NATO, gan Eiropas Savienības formātos. Arī tagad, jo Rumānija pašlaik ir procesā, lai pievienotos Šengenes zonai. Es pateicos Levita kungam par pastāvīgo atbalstu Rumānijas iekļaušanai Šengenes zonā un tāpat arī Rumānijas dalībai ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijā. Mēs runājam arī par to, ka vajadzētu ciešāk sadarboties Eiropas Savienības formātā, ņemot vērā to, ka mūsu viedokļi par galvenajām Eiropas Savienības aktualitātēm tik tiešām ir ļoti līdzīgi. Puses apsprieda arī energokrīzi un veidus, kā būtu iespējams mazināt energoresursu cenas. Uzmanību veltīja arī Krievijas izraisītajiem karam Ukrainā un tā sekām. Pēc tikšanās ar Levitu Johannisam bija atsevišķas tikšanās arī ar vairākām citām Latvijas amatpersonām. Ilja Kozīns, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.